Psihologi jau vairāk kārt uzsvēruši, ka Zolotūdas traģēdijā cietušie ir it visi, kuri dramatisko notikumu redzējuši savām acīm vai attālināti. Emocionāli satricinājumi piedzīvojuši gan garām gājēji, gan televīzijas skatītāji, kur līdz pārdzīvojuši notikumu gaitai sekojot savos TV ekrānos. Latvijas televīzija pārliecinājās, ka ar traģēdiju tieši nesaistīti cilvēki pēdējo dienu laikā piedzīvojuši veselības pasliktināšanos vai vismaz galvas sāpes. Vai emocionāli drūmā noskaņa un jukas valsti ietekmē ikvienu sabiedrības locekli, to skaidroja Madara Rudzīte. Galvas sāpes. Kādam ikdiena, kādam rec, bet nepatīkams pārsteigums, kas pēdējās nedēļas laikā piemeklējis nevienu vienu Latvijas iedzīvotāju. Man ļoti rec sāp, bet aizvakar man sāpēja. Kā jums šķiet, kā viņa sāpēs? Tur pilnīgi skaidrs, no kā viņa sāpēja. Jūs, es domāju, jūs zināt atbildi. Nu, par pēdējo dienu notikumiem. Par to, ka tas, nu, pats fakts, ka tas bija iespējams, liek par daudz ko aizdomāties. Un arī reakcijas uz to liek par ļoti daudz ko aizdomāties. Es neatceros, nesāpēs. Bet tas nenozīmē, ka es nepārdzīvoju par to. Tas ļoti skumīgi ir, vai ne? Aizvakar laikam, jā. Laikam, jā. Tā jums šķiet, kāpēc jums sāpēja galva? Un tāpēc, ka bija tāda traģiska notikuma. Tāpēc sāpēja laikam. Galvas sāpju kabineta ārsti piekrīt, Latvija šobrīd varētu piedzīvot kolektīvas galvas sāpes. Nu, protams, tas loģiski, ka tas tā notiek. Tiksim, visbiežāk tās ir tās manas pieminētās jau tās saspringuma galvas sāpes, bet tikpat labi cilvēkiem, kuriem ir, piemēram, asiņas spiediens vai tamlīdzīgas problēmas. Varbūt asinsspiediena paaugstināšanās, loģiski tādu notikumu rezultātā. Uztraukumā cilvēks refleksīvi sasprindzina plecu un kakla muskuļus, kas rada sāpes galvā. Saspringuma galvas sāpes iespējams jebkuram un ir visizplatītākās. Medikamentu pretinieki no tām var atbrīvoties laikietilpīgākām metodēm. Masāža, teiksim, galvas masāža, plecu jūzas masāža, kaut kādas relaksējošas, teiksim, tādas darbības, kaut vai ieiet siltā vannā, tam līdzīgi, ja mēģināt kaut kā sevi nomierināt, elpošanas vingrojumu un tā tālāk. Galvas sāpju eksperta teica, lai arī cik spēja šobrīd progresē medicīna, galvas sāpu smagākās formas migrēnas darbības mehānisms joprojām nav noskaidrots. To var tikai apārstēt, proti tās lēkmes padarīt retākas un īslaicīgākas. Šo kaiti ģenētiski pārmanto no paaudzes paaudzē, jo īpaši bieži tā izpaužas sieviešu vidū. Ārsti brīdina traģiskie notikumi Zolitūdē un valdības atkāpšanās radījusi emocionālu krīzi valstī. Tās laikā par savu veselību īpaši jārūpējas sirds un asinsvadu slimniekiem. Madara Rudzīte, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.